Latvijā ir spēcīgi kinologi un izcili dienesta suņi, kas nevar ko neatpaliek no saviem Eiropas kolēģiem. Taču kaut arī šis darbs no visu drošības iestāžu puses ir augstu novērtēts un pieprasīts, dodoties pensijā, dienesta suņi paliek bez valsts atbalsta. Un par to plašāk Elles Semjonovas sižetā. Jā, un šis ir Darvins, nelegālo cigarešu biets un jauniešu, kas grib kaut ko ienest skolās nelegālu vai aizliegta. Šis ir tas mūsu zvērs. Kinologs Gins Vuškāns ar savu, kā saka, kājnieku un kaujinieku Darvinu šogad atrada narkotikas vai citas aizliegtās vielas ap 30 skolēniem. Dzīvē ir gadījies arī tā, ka cilvēks jauniete sāk paniski raudāt un kliekti un bļauti, ka viņa ir bailes no suņiem tik tālu. Bet pēc suņas redzu, ka suns pie viņas tieši arī ir atradis kaut ko. Un atrada arī. Meitenei jāmēģina kaut kā to suni no sevim dabūt projām. Gins Vuškāns iekšlietu ministrijas padotībā strādā jau 19 gadus. Izsaukumi nāk no visas Latvijas un no visiem dienestiem. Pēdējais tagad es biju Valmieras cietumā pārmeklēt pienesumus. Šoreiz pienesumi izskatījās pēc suņa deguna ir patukšo. Nebija nekas aizliegts iekšā. Bet iepriekšējā reizē es uzzināju, tagad man pateica, jā, kur suns bija parādījis, tur tomēr tika atrastas narkotiskās vielas. Tā kā narkotiku mums ir ļoti daudz valstī, diemžēl, un viņas paliek arvien vairāk. Strādāts uz Baltkrievijas robežas lielajos protestos, meklēti pazudušie vai izbēgušie. Atzinība nāk gan no pašu, gan no ārzemju kolēģiem. Mēs esam topā, pat, jā, jo mums ir ļoti spēcīgi īstenībā cilvēki, spēcīgi kinologi, spēcīgi suņi. Ginta otrais pārinieks Beļģu aitas suns Dakārs. Viņa specializācija – sprākstvielu, ieroču, munīcijas atrašana un aizturēšana, kuras liecinieki kļūsim arī mēs. Valsts policija nāc ārā! Nomet ieroci! Nomet ieroci! Es pielietošu suni, lēnām nāc! Lēnām nāc! Pielietošu suni! Jā! Stāvi! Stāvi, nekusties! Dot! Dot! Mūsu īpašā atzinība policistam, kurš apmācībās izturēja suņa kodienu. Tas, neskatoties uz īpašu apģērbu, ir ļoti spēcīgs un sāpīgs. Mums kādreiz strādāja kinologs, kas pamēģināja bez kostīmu uzņemti 9 mēnešu lielu kucēnu, arī šīs šķirnes, un bija tik tā kucēns pieskrēja saspiedeniču noģība. Rētu tur nekā dziļu nebija, jo tas spiediens tomēr ir tik spēcīgs, ka cilvēks vienkārši noģības no sāpēm. Aizturēšanas Dakārs veic ne tikai treniņos, bet arī īstajā dzīvē. Man bija narkotiku meklēšana, un tas sliktais ļaundaris, teiksim, izdomāja bēgt. Mēs sapratām, ka tā bēgšana viņam izdodas labāk daudz kā mums skriešana. Un tad es izdomāju nolēmu, ka mums tāpat viņš ir jāiztura un palaidu suni viņam pakaļ. Kā stāsta Gins, ne visi ir apmierināti ar kinologu darbu. Viņam ir gan draudēts, gan dedzināta viņa mašīna. Dedzinātājs atrast nav. Ārpus darba Dakārs ir kinologa ģimenes loceklis, par kura pieskatīšanu īpašu paldies saka saviem vecākiem. Starp citu, kāpēc tieši Dakārs? Jo man pirmais suns bija Dafi, otrs suns bija Dogi, trešais bija Drako, ceturtais, kas man mašīnā tagad sēž, ir Darvins, šis ir Dakārs un mājās ir Darks. Man visi suņi ir uz D. Un tas ir netīšām, un arī mājās man pēkšņi tas Jorks, kurus nopirkos, ir Deizija un Dārlija. Un mājās un vecākiem ir Dill un māsai ir Domino. Jautāja, vai dienesta suņi Latvijā no valsts puses ir pietiekami novērtēti. Piemēram, Polijā sunim dodoties pensijā, viņa saimnieks saņem finansiālu atbalstu tā uzturēšanai. Grieķijā arī. Mēnesī saimniekam maksā 250 eiro. Papildus nodrošina ārstēšanos. Pie mums pēc dienesta suni formāli izsakoties noraksta. Parasti tad viņu adoptē tas pats saimnieks un maksā par visu pats. Pie mums ir, jā. Teiksim, ja esi labi strādājis un tev pa to gadu ir sakrājies daudz izsaukumu un
ir ar ko vērīgs kaut kas tāds sasniegs, tad jā, nu, teiksim, apbalvo gan tevi un tajā pašā brīdī tu no sevis apbalvo savu dienesta draugu. Kā Latvijas televīzijai pastāstīja iekšlietu ministrijā, līdz šim jautājums par dienesta suņu nosacīto pensiju netika rosināts, taču šobrīd gatavo izmaiņas, lai saimniekiem šajā gadījumā būtu pirmpirkuma tiesības. Ella Simjonova, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.